Pārbauda, pārbauda. Labvakar visiem! Sveicināti Metro 9. pieturā. Un iesākumā mēs gribētu sveikt tos, kuriem šodien ir vārdiena. Precīzāk sakot, tās. Un tātad, ja mēs šodien paskatāmies kalendārā, tad tur ir rakstīts tāds brīnišķīgs vārds, kuru, jāsaka, tā es nevienu meiteni neesmu saticuši šādu vārdu. Lavīze. Ir mums Lavīze. Jūs neesat nevienu tādu. Luīze. Iecelieties, lūdzu. Puiši nepareiz. Laila. Arī. Labi, ejam tālāk. Vai ir kāds, kurš ir bijis visas 9 metro pieturas šeit? Vienas draugs vajadzēja mūļu. Sorry. Labi, piecelieties, un tagad jums iedos kaut ko jaunu. Bet tas nenozīmē, ka jūs varat atstāt šīs brīnišķīgās telpas. Sveicam! Vai kādam ir šodien dzimšanas diena? Nav. Vai? Labi. Neko vairāk mums nejautāšu. Vai. Bet mūsu vidū šodien ir Agenskalna baptistu draugs mācītājs Edgars Mašis. Priecājamies. Un arī mums Rūpaņā Agenskalna draugas. Sveicam! Yes.
priekšā tikai tāpēc, ka Jēzu, tu esi nācis un miris par mums pie krusta, augšā cēlies un devis mums savu piedošanu un savu uzvaru. Kungs, mēs lūdzamies, ka tu mums dod spēku, ka tu mums dod gudrību un ka tu mums dod pazemību, ieraudzīt tavu skaistumu šajā vakarā, ieraudzīt tevi visā tajā, kas tu esi, ieraudzīt tevi arī cilvēkos, kas mums ir blakus. Mēs pateicamies, Dievs, ka tu esi liels un varants Dievs. Tu esi zemes un debesu radītājs. Ka tu, Kungs, pazīsti visus cilvēkus, tu pazīsti arī mūsu. Un mēs gribam tev pienest godu. Ja tava radība to dara pilnīgi dabīgi, gan putni tev dzied, gan puķis tev uzzied, tad, Kungs, mēs cilvēki, mēs esam šīs izvēles priekšā. Kungs, palīdz mums izvēlēties tevi šajā vakarā un ļauj mums tev pienest godu, slavu un teikšanu. Kungs, es tevi godinu. Kungs, es tevi godinu. Tavam vārdam dziedu slavu. Manā dzīvē ienāci. Laimīgs es, jo mani glābi. Mēs nezinām, kā tas bija Jēzum, kad viņš nāca šeit uz zemes, ko tas nozīmē, ka Dievs nonāca šeit un kļuva par cilvēku. Un viņš dzīvoja dzīvi, kuru dzīvojam mēs, un tā dzīve ir
pasaule, kurā viņš dzīvoja, nebija ne par santīm tīrāk un labāk kā šodien. Un tomēr Jēzus dzīvoja un atnesa gaisu. Un, kad mēs domājam par viņu gaismu, tad tas lielais jautājums ir, kā viņa gaisma kļūst arī par manu gaismu. Un tas ir brīnums, ko mēs katrs varam piedzīvot. Pasaules gaišums. Acis tu atvēri man.
saņemt mūsu vārdus, saņemt mūsu sirdis, saņemt mūsu dzīves. Un, Jēzus, tas mums ir nesaprotami, kā tu varēji pirms 2000 gadiem nomirt par tiem grēkiem, kurus mēs šodien pirms dažām minūtēm vai stundām esam izdarījuši. Bet, Kungs, kad mēs nākam pie Tevis un kad mēs vienkārši Tev pasakam par saviem grēkiem, un kad mēs gribam no viņiem tikt vaļā, tad Tu mūs nepasūti tālāk, bet Tu mūs uzklausi. Tu pieņem mūs, Jēzu. Un Tu atņem to smagumu, ko grēks, kad cilvēku dzīvēm ir izdarījis. Kungs, atbrīvo mūs arī šajā vakarā. Un viss vārdos pateikt tā, un domās izdomāt tā, un darbos izdarīt tā, ko Tu sauc par grēku, ko Tavs vārds sauc par grēku. Kungs, dar mūs tīrus. Lūdzamies Tavā svētiem vārdā, Jēzu. Amen. Drīkst apsēsties saskaņā programmu. Laiks ir kā vieta, drīkst sēdēt. Ko? To ir to. Labi. Neko daudz nerunāšu, klausīsimies. Neklausīsimies. Šodien ir kāda tēma? Tīrs? Trauks? Kāpēc es uzreiz? Vai meitenes mazgā? Tīrs trauks Dievam. Tieši tā. Tīrs trauks Dievam ir mūsu metro 9. pietrušu tēma. Ar mums kopā būs mācītājs Edgars Maržs un Āgenskalnu Baptistu draudzes Slavas un Pielūgsmes grupa. Gaidām tevi. Otrdien 19. Rīgas Baptistu Ilontas baznīcā Vilons ielā 9. Atceries, tīrs trauks Dievam, tas te būt nav mazsvarīgi. Stop, pārāk maz emociju, ielieciet sevi. Rakstam vēlreiz. Jā, neaizmirst nomazgāt traukus. Un te nu jūs esat šovakar šeit. Paceliet roku lūdzu tie, kam mājās ir kaķis. Kam mājās ir kaķene? Labi, nu tad vēlreiz. Paceliet roku, kam mājās ir kaķis, neatkarīgi no dzimuma. Labi. Paceliet roku tie, kas domā, ka jūs esat pietiekami tīri, pietiekami tīrs trauks Dievam. Viena roka tāda. Otra. Labi. Vēl ir drosmīgie. Jā, ir Guinness rekordu grāmatā šīs atbildes. Bet tas ir interesanti. Es tālāk neko daudz nestāstīšu, vienkārši pavērosim uz sienas. Tas ir jūsu kaķis, un viņš par jums zina visu. Bet neko daudz jau vairāk nefilozofēsim. Labāk ieklausīsimies Edgara Marža teiktajā svētdienā. Bet pirms tam lai dziedam dziesmu. Turkums mana sirdī, atdari acis man kungs, lai redzu tevi, lai redzu tevi. Turkums mana sirdī,
Atvēri acis man, kungs, lai redzu tevi, lai redzu tevi. Atver, kungs, manu sirdī, atvēri acis man, kungs, lai redzu tevi, lai redzu tevi. Atver, kungs, manu sirdī, atvēri acis man, kungs, lai redzu tevi, lai redzu tevi. Lai redzu tevi augstībā, gaismā tavas godības tronī. Dod savu spēku mums, kungs, tev dziedam svētais, svētais, svētais. Atver, kungs, manu sirdī, atvēri acis man, kungs, lai redzu tevi, lai redzu tevi. Atver, kungs, manu sirdī, atvēri acis man, kungs, lai redzu tevi, lai redzu tevi. Lai redzu tevi augstībā, gaismā tavas godības tronī. Dod savu spēku mums, kungs, tev dziedam svētais, svētais, svētais. Lai redzu tevi augstībā, gaismā tavas godības tronī. Dod savu spēku mums, kungs, tev dziedam svētais, svētais, svētais. Svētais, svētais, svētais. Svētais, svētais, svētais. Svētais, svētais, svētais. Ļauj redzēt tevi. Svētais, svētais, svētais. Svētais, svētais, svētais. Svētais, svētais, svētais. Ļauj redzēt tevi. Svētais, manu sirdī, atvēri acis man, kungs, lai redzu tevi, lai redzu tevi. Atver, kungs, manu sirdī, atvēri acis man, kungs, lai redzu tevi, lai redzu tevi. Atver, kungs, manu sirdī, atvēri acis man, kungs, lai redzu tevi, lai redzu tevi. Atver, kungs, manu sirdī, atvēri acis man, kungs, lai redzu tevi, lai redzu tevi. Dievs, tiešām, lai šī lūkšana, ko mēs dziedājām, lai tā ir arī piepildīta tad, kad mēs būsim klausījušies un dzirdējuši kaut ko vairāk. Ļauj mums ieraudzīt un sadzirdēt Tevi, Jēzu. Amen. Sēdieties, lūdzu. Es esmu priecīgs, ka esmu cienīgs šajā 9. metro pieturā izkāpt vai iekāpt. Es pat īsti to neesmu mehānismu saprats. Pirms 15 gadiem, kad es vēl nebiju precējies, tad mēs ar sievu gājām demonstrācijām, protestu demonstrācijā pret metro. Un tad, kad es skatījos Līlandes draudzē kaut kādu metro vakaru, tad pirmā doma man bija, vai tiešām Rubiks ir kaut ko panācis, kad caur Līlandes draudzes tā metro ideja Rīga atkal sāk kustināt. Bet tik traki nav, es saprotu, ka tur ir vārdu spēle. Pēdējo reizi metro es pats braucu 8. februārī, tas bija Prāgā. Ziniet, kad braucu ar metro,
vismaz Prāgā, tad ir ļoti jāuzmana kabatas. Ja tur ir kabatas zagļi, un tad būtībā tie cilvēki stāv tā apkampuši sevi drīz, jo visas iespējamās kabatas, kur kaut kas ir aizsargāts. Bet metro ir interesants ar to, ka tur ir milzīgi cilvēku plūsma. Cilvēki nāk un iet, un es priecājos, ka jums te vismaz tas izkārtojums tāds, ka jūs sēžat šokad, kad nav, teiksim, kaut kāds tur līnija A ar B savienojās, un šī vakar gaitā burtiski nomainās cilvēki. Viss sāk uzrunāt jūs un beidzot pavisam citiem. Bet šī vakar tēma ir tīrs trauks Dievam. Mums katram mājās ir trauki, dažādi trauki, ko mēs lietojam sadzīvē. Es skatos jūs tās nolikuši arī šo trauku, kas tur iekšā. Izskatās kāds pārbaudas mehānisms, teiksim, ja izdzer un paliek dzīves, tad runām tā. Bet mājās ir viena krūzīte, kuru es lietoju pavisam tādam praktiskam mērķim. Man ir vārda, bet dažreiz man ir vārda jāpīsim. Ja? Jūs redzat šeit augšā. Arī višķi jau apakšā, es neesmu to darījis kādu laiku. Bet man ir tāda krūzīte, un tur es to lietu daru. Ne tā, ka es tā kā iekšā, bet es ielēju karstu ūdeni, un tad man ir skuveklis, un tad es mozieķēju sev ar putām, un tad es tur tā apstrādāju vai svētdienas rītā vai kaut kad. To krūzīti pie labākās gribas es nekad laikam neizmantošu, vai vienkārši padzertos. Gadās tāda ekstrēma momenta, kad gribās dzert, tad nav no kā. Bet es teiktu, tas būtu pēdējais, ja? Jo šajos daudzos gados tā krūzīte man jau ir kādus 5-6. Kāpēc krūzīte? Tāpēc, ka tur ir nodauzīt, kāds ir šausmīgi dzērs tēju un izgrauzis augšā tāds gabals. Un viņi vairs normāli nevar lietot. Un tāpēc tā krūzīte, viņa ir tā piesūkusies ar to specifisko vārdu, kas bet, ziniet, tie pulveri, bet tas putas un tā. Kad normālos apstākļos es nekur citur to krūzīti nelietu. Un, ziniet, man pat ir tāda izjūta, ka diez vai jebkad šī krūzīte kļūs līta, tā, ka, teiksim, man būs drosme salīmēt tos caurumus un riktīgi izpucēt viņu ar pēri. Tur Ilāns cilvēks ir, taču arī traukumos gan. Un tad kā dienas nolikšu dzeršu tēju no rīta. Dzeršu tēju un priecāšos, kā šī vecā krūzīte pārvācis. Bet ja mēs domājam par traukiem, tad Bībele saka tā. Un tas ir 2. vēstulē Timotejam, 2. nodaļā. Jums Bībeles ir līdz metro. Kā nu ir jāizsver, tas ir līdz, ja jūs gribat. Es nolasīšu priekšā. Pāvila 2. vēstule Timotejam, 2. nodaļa. 20. pants mums priekšā. Un tur mēs lasām tā. Lielā namā nav tikai zelta un sudraba trauki, bet arī koku un māla. Un viena domāta cēluma nolūkam, citi necēluma. Ja kāds sevi ir attīrījis no nešķīsta, viņš būs svētīts trauks, kas paredzēts cēluma mērķim, lieta noderīgs saimniekam, sagatavots jebkuram labam darbam. Beidz no jaunības iekārēm un dzenies pēc taisnības, ticības, mīlestības un pēc miera kopā ar tiem, kas piesauc kungu no tīras sirds. Izvairies no muļķīgas un neauglīgas spriedelēšanas, zinādams, ka tā noved pie strīdiem. Kāds trauks es esmu? Zelta vai sudraba, jeb koka un māla. Patiesībā jautājums nav par materiālu. Ja mēs būtu Indijā, tad varam teikt, tāds kāds tu piedzimis, tāds tu esi. Varbūt esi no vienas nabadzīgas kastes, un tu visu mūžu būs nabadzīgs. Un tu nekad nebūsi bagāts. Tev nekad nebūs tā, ka tu varēsi teikt, es esmu dabūjis augstāku izglītību un es man būs labi nākotne. Ja mēs domājam par sevi, protams, tas trauks, ko tie vecāki no mums ir uztaisījuši, kas viņiem ir iznācis. Un, man liekas, mēs reti domājam par sevi kā par traukiem, cilvēks kā trauks, un tomēr, varbūt mēs teiktu, cilvēks ir kā konteiners, kur visu, ko mēm iekšā un ko mēs liekam iekšā. Bet ja Bībele runā par traukiem, tad šis jautājums, kāds trauks es esmu?
Vai es esmu trauks cēluma mērķim, vai netik cēluma. Un kāds varētu būt šis necilais, ja necēlais mērķis? Es tā domāju, tā vārds skūšanas krūzīti jau arī patiesībā kalpo ļoti cēluma mērķim. Bet no otras puses, varbūt, ka kāds mērķis ir cēlāks, varbūt ir kaut kas labāks, kam šis trauks kalpo. Un šodien jūs no rīta izgājāt no mājas, jūs iztīrījāt zobus, nomazgājāt to sejas daļu, kas ir vajadzīga, lai funkcionētu vizuāli, lai varētu redzēt, jūs atģērbāties, un es arī to pašu darīju, un tad mēs aizmājām dienas gaņos. Un ja mēs esam kā trauks, tad šajā vakarā es pieņemu tajā traukā jau ir viss, kas saliec iekšā. Jums ir gadies kādreiz, ka, teiksim, ir palicis piens krūzītē, un jūs nejauši uzliek kefīru virsū. Ir gadies? Nē, nav, es atvainojos. Labi, mēģināsim savādāk. Vai, teiksim, ir gadies uzliek Coca-Cola virsū, teiksim, biežu sodu. Es jau palikusi neizmazgāju. Man ir, mūsu ģimenē ir dēli dzer pienu, un es dažreiz dzeru kaut ko citu, un tad aiz tā slinkuma es nepaņemu tīru krūzīti. Es vienkārši ielēju, man liekas, tas ir stulbākā kombinācija, kas var būt, kad tu ielēji krūzē, kur ir piens, vēl palicis klasu, kad tu uzliek virsū. Jā. Saprotiet, šēliet ārā, bet tur ir vajadzīga milzīga motivācija, lai viņi izcertu. Tur ir tiešām vajadzīga milzīga motivācija, un tad uzreiz ir jādomā arī par caurreiz zālēm, ja par caurreiz apturēšanas zālēm, kā tu tiksi no šīs kļūmīgās situācijas. Bet atbildi ir ļoti vienkārši, tas trauks ir netīrs. Ja tā krūzīte būtu tīra, tad tas kvass tur ielīt dziedātājs. Ja? Bet tur ir kāpēc piens, un varbūt jau tāds ar plēmu višķi pārvilcies, un tu ne tajā dienas stundā leji, kad tev varbūt nestrādā vairs ne galva, nekas cits, un beigās tu esi secinājis, ka vismaz 250 gramu kvasu tev būs jāizlej ārā. Bet, ja mēs domājam par to, katram sanāk kļūdīties, bet jautājums ir par to, kas tiek lietas manī te priekšā. Kāda ir tā kombinācija, ko mēs sevi nesam kā cilvēki. Un es pieņemu, ka mūsos ir ļoti labas lietas iekšā. Kaut kas tāds patīkams, mīļš, un tad ir arī kaut kas slikts iekšā. Un tad, kad šīs divas lietas, labais un sliktais, sajautās kopā, tad ir tas pats, kas kvass un piens. Tas pats. Īstenībā ir tāds, kā lai to dabū iekšā? Kā lai to dabū iekšā? Trauks Dievā. Un es domāju, ka mums ir jāsaprot viena svarīga lieta, ka Dievam nav vajadzīgi pilni trauki. Ja? Kā jūs domājat, ja, teiksim, cilvēks būtu šāds, ja, piepildīts tā, cik daudz Dievs varētu ieliet iekšā tajā cilvēkā? Cik tur varētu vēl būt, cik tur palicis jūsuprāt augšā? Maz, jā. Tu nekā daudz nevarētu tad iet pāri, jā. Un tas ir interesanti, ja mēs domājam par trauku, ja? Traukā visvairāk var ieliet tad, kad viņš ir kāds. Tukšs. Tad, kad viņš ir tukšs. Un ziniet, dažreiz ir tā, ka mēs nākam pie Dieva, un mums jau, es domāju, ka tas ir ūdens, ja? Tur nav kādas krāsvielas vai saistvielas. Bet mēs nākam pie Dieva, un mēs nākam tādi, kādi mēs esam, un tur ir sazina, kas iekšā. Tur ir baigi grūži. Citreiz tā, ka netīrs ūdens arī, kad ielēt, un tie grūži nostājās lejā, un kad mēs sakustam, tad viss aiziet pieskaram, tas ir netīrs. Bet Dievvārds saka tādu interesantu lietu, ka mums ir jātīrās un nešķīstām. Jātīrās un nešķīstām. Jūs mazgājat traukus, vismaz meitenes, es tā sapratu no reklāmas, jā? Jā, es mazgājat traukus. Es nezinu, kā jums, bet, teiksim, man mājās, es neesmu atklājis mehānismu, kā varētu tās krūzītes dabūt tīras, viņas nemazgāja. Jā. Un, teiksim, vai cilvēks spēcīgi lūdz Dievu, vai Dievs atsūta kā draugs māsu vai brāli, vai arī, teiksim, notiek lielākais pasaules brīnums, jā. Tu izlietnē vakarā netīrs trauks un celies no rīta, viņi jau ir sarīkojušies un jau tīri, jā. Man tie trauki ir jāmazgā.
Un, ja es to neizdaru, tad tas ir jādara manai sievai. Ja to neizdara mana sieva, tad tas ir jādara man. Ja es to neizdaru, tad tas ir jādara manai sievai, jo dēli vēl trauks un tā. Mēs viņu tā neuzticam, tad būtu daudz krūzītes priekš skūšanās. Tātad pavisam normāli. Mums ir jāmazgā trauku. Un tad es gribu jautāt, kas mazgā tevi un mani? Kas mazgā tevi un mani? Jūs tad, kā nu pats mazgājos? Ja laiku vannā gājam, mamma mazgājos ir pagāju. Protams, bet kas mazgā tevi kā trauku? Kas mazgā tavu iekšienu, tavu sirdi? Jā. Kam tu esi uzticējis to mazgāšanas darbu? Jūs ziniet, ka ir grūti nomazgāt muguru cilvēku, vai ne? Pašam sev, jā. Tad ir tās virstas ar to garo kārtu, jā. Tad ir tā mazliet, jā. Tad paskatīt spulkuli. Bet būtībā mēs nevaram paši sev nomazgāt. Mēs nevaram paši sev nomazgāt, ja mēs domājam par savu veseli, par savu garīgo dzīvi. Un ja mēs paši sev nevaram nomazgāt, tad tas labākais, ko mēs varam izlikties, ka mēs esam tīri. Tā krūzīte, viņi nemāk runāt, bet viņi jau varētu kliegt un teikt, man ir piens, nevajag klasu iekšā. Ja? Absolūti nekāda impulsa, pilnīgi nekāda impulsa. Ja? Un tas pats notiek arī mūsu dzīvē. Mēs ļoti bieži izliekamies, ka mēs esam tīri, ka mums viss ir kārtībā, ka tas saturs, kas ir iekšā, ir fantastisks un ka mums nekā nevajag. Bet, ja mēs tā izliekamies, tad mēs esam nederīgi savam saimniekam, Dievam. Mēs esam nederīgi, viņš nevar izmantot tādus netīrus traukus, kuri kaut kādā veidā nepakļaujās arī mazgāšanu. Dievs jau var jau ko izmazgāt. Man liekas, nav tāda cilvēka, ka Dievs saka, tu esi tik pieķīgs, tik netīrs, gadu gadiem. Ja? Nav vērts. Bet ja Dievs grib mazgāt mani un tevi, arī šajā vakarā, man liekas, tas nopietnais jautājums ir, vai es ļauju viņam to darīt. Jo atšķirībā no krūzītēm cilvēks spēja pateikt jā vai nē. Manam šķīrim neviens neprasa, vai viņš grib, lai viņu mazgā vai nē. Tas nav tā, ka es pieņemu, ka liela daļa no maniem šķīriem izvēlētos arī nemazgāties, tāpat kā cilvēku. Viņš var pāriest vēl 2 pusdienas un tad nomazgās. Nav problēmas. Bet tad, kad mēs domājam par Dievu, Dievs grib, lai mēs esam derīgi trauki, lai mēs esam sagatavoti labam darbam. Lai mēs esam sagatavoti labam darbam, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka mēs kaut ko darām, kas ir ar paliekošu vērtību. Mēs darām kaut ko tādu, kas cilvēkiem nes prieku. Ka tas trauks nav pilns ar rūgtumu, ar dusmām, ar skaudību un tā. Mēs varētu daudz minēt, ar ko tu var salikt iekšā. Bet citreiz tā izjūta ir tāda, ka tev ir saliec no viss pa druskai. Un tas ir kaut kas nebaldāms, kas tev ir. Un kā Dievs mums mazgā? Šeit nav rakstīta nekāda metode, kā Dievs mums mazgā, bet ir rakstīts par to, ka katram no mums ir jākļūst tīri. Katram no mums. Vienalga, man ir kristīgi pagātnē. Es esmu pat ienācis baznīcā, un pirmo reizi esmu. Katram cilvēkam ir jātop mazgāt. Un Kristus ir tas, kas mums mazgā. Un šeit Pāvils saka kādas lietas, ko varētu nosaukt par mazgāšanu. Viņš saka, ka šeit, lai mēs bēgam no jaunības iekārēm. Lai mēs bēgam no jaunības iekārēm. Tas attiec uz jauniešiem, vecumā līdz 18 gadiem, jums ir vairāk, tas jums neattiec. Bet, ja mēs domājam, kas ir iekāres, tad iekāres ir kaut kas ļoti vilinošs, kaut kas tāds, kas mums patīk. Mums patīk to paskatīties, mums patīk to aptaustīt, mums patīk kaut ko uzņemt sevi. Un daudzreiz cilvēks vienkārši saka, es pamēģināju, man negaršoja, es pamēģināju, man iegaršojās, un es vairs netiku vaļā no tā. Pāvils saka, beidz, kamēr tu neesi vēl netīrs. Beidz projām. Tas
skrien fiziski, lai tas netīrums ir tās iekāras tev vienkārši ņemņem. Un iekāras varētu arī nosaukt par atkarībām, ja mēs iet vienu soli tālāk. Ja mēs ļaujamies savām iekārēm, tad mēs vairs nevaram tikt no viņam varam. Un tad ir tā, ka mēs dzīvojam ar tādu konstantu netīrības izjūtu. Mums ir šī izjūta, es esmu netīrs. Man ir jākļūst tīram, bet es nezinu kā. Un tas ir aportais loks. Un no rīta es ceļos un jūtos netīrs, un vakarā es eju gulēt un jūtos netīrs. Un galu galā, cik tad tu ilgi spēlēs teātri? Cik tad tu ilgi spēlēs teātri? Bet Dievs ir gatavs mums tīrīt. Dievs ir gatavs izveidot no mums svētītu trauku, foršu trauku, kurā var būt labs veids iekšā. Un kur nav jābaidās, vai tur pirms tam būs bijis kāds bārni, būs dzimis, vai kaut ko citu smērējis. Bet tas galamērķis ir, ka mēs esam sagatavoti, ka mēs esam gatavi Dievam, tīri trauku Dievam, tīri trauku. Tā ir fantastiska izjūta, ka tu vari zināt, ka visi tie trauki, kas tev ir mājās plauktiņā saliek, ka viņi ir tīri. Es neesmu tāds izcili labs trauku mazgātājs. Dažreiz es tā centies un nomazgājos tos traukus, un Kristīna no rīta ņem krūzīti, viņa saka, kas tad tas? Jā, kas tad tur mums ir, jā? Un, protams, uzreiz viss tā krūzīti ir jāpārmazgā, un tad viņai ir jāstāv pusstundu, kamēr sauss paliek. No krūzītes viedokļa varētu teikt, tā diena ir izbojāta, ja neviens uz viņu vairs neskatās, jo tur plauktā ir varbūt 10 tīrās. Bet tas ir tas, ko Dievs grib darīt ar mani un tevi. Viņš grib mani un tevi izmazgāt tā, lai mēs esam tīri. Tā, lai mēs esam vienmēr pieejami. Tad, kad ir brīdis, kad cilvēkiem ir vajadzīga mums palīdzība, kad mums ir kaut kas jādara, ka mēs esam brīvi un tīri. Un man lūkšana par sevi. Ja es domāju, ka mācītājs vienmēr ir tīrs trauks, vienmēr visos apstākļos, pie visiem nosacījumiem, tad jūs maldāties. Un tā ir man lūkšana arī par jums. Šodien man bija jāizvada mūsu vecākā draugas locekla, viņai jūlijā būtu palicis 100 gadu. Un viņa sauc Olga Kūliņa. Un kad es pie viņas aizgāju, un viņa apviesoja, tad viņa katru reizi runāja par to. Viņa saka, es lūdzu Dievu, lai Dievs man vēl parāda, vai man ir kāds netīrums, kādi grēki, lai viņš tos nomazgā no manis, un lai es varu tīri stāties viņu priekšā. Un es domāju, ka cilvēks bija visu mūžu staigājis ticībā, viņi vēl par to domā. Un tad kādā reizē viņa teica, jā, man Dievs man uzrādīja, ka man ir kāds dusmas, un ka man no tām dusmām jātiek vaļā. Ziniet, es tā klausījos un domāju, kas tas ir? Kāpēc viņi tā domā, kāpēc viņi tā dzīvo? Un es sapratu vienu lietu, ka tas ir tas, ko šeit Pāvils saka par šo tīro trauku. Viņa ļoti gribēja būt tīrs trauks savam kungam, lai Dievs viņu izlieto. Un es domāju, kaut nedaudz saprast to izjūtu pēc tīrības garīgajā dzīvē. Es gribu, lai manas domas ir tīras, es gribu, lai mani vārdi ir tīri, es gribu, lai mani darbi ir tīri. Ok, mēs sakam, darbi ir diezgan tīri. Jā. Ar vārdiem, ja es nelamājos krieviski vai angliski vai vāciski, tad arī daudz mums ir viņa. Bet ziniet, viņai tā lielākā problēma ir mūsu dūmas. Tas, kas notiek tās krūzītes iekšpusē. Tā bieži ir milzīga problēma. Bet mēs šokar esam šeit un mēs varam lūgt, lai Dievs mūs iztīra. Un tā ir tāda paša lūkšana, ne? Ka tev nav tur jāpērk gara dirst un jādomā, vai tu prātīs pēc sirds dziļumiem vai ne. Bet, kad tu vari teikt, kungs, es jūtos mazliet netīrs šokar. Ziniet, tam var būt tik daudz iemeslu. Tur varbūt kāds ir garām braucis jums un piešķācis jūs pilni ar dūmiem.
Varbūt jūs vienkārši esat pakrituši un arī netīri. Varbūt vēl ir netīruši. Tāpēc šajā brīdī mēs lūksim, lai Dievs mums izmaskā. Lūksim Dievu. Mīļais Jēzu, Tu zini, kādi trauki mēs esam. Tu zini, cik mums izdodas noslēpt kādas lietas, kas ir mūsos. Un kamēr tur tiek grūzīts dibenā, tie netīrumi ir tikai viņus varbūt. Bet, kungs, pienāk brīdis, kad mēs vairs nevaram noslēpt un kad tā netīrība ir redzama. Mēs lūdzamies, mīļais Jēzu, lai Tu šajā brīdī mazgā katru no mums. Tu esi spējīgs padarīt, Tu esi spējīgs pienākt pie katru no mums un izmazgāt mūsu tīrus. Mīļais Jēzu, mazgā mani. Es gribu, lai mans trauks ir tīrs, lai tajā nav netīrība. Mazgā mūsu katru, Jēzu. Un sagatavo mums labiem darbiem, ka mēs varam vienmēr būt gatavi darīt labus darbus. Un piepildi mūs, mīļais Dievs, ar savu mīlestības saturu, ar to skaisto, ar to jauko. Kungs, tiešām, tad, kad mēs esam tukši, tad Tev ir brīvība mums piepildīt pildus uz malēm. Kungs, izdara to šajā brīdī. Izdara to pie katra no mums. Lūdzamies Jēzus vārdā. Amen. Mēs iedāsim vēl kādas dziesmas, un lai šīs dziesmas kaut kādā veidā ir turpinājums tam, ko šovakar mēs varējām dzirdēt. Par traukiem, par tīrību, par svētumu, par to, ko Dievs pie mums var izdarīt. Un Dievam nav problēma trauki. Dievs tik vienu cilvēku vislielākās netīrības spēja un var pataisīt tīrību. Savu, ar savu, mans
vēlamies Jēzu godināt, ja augstu vārds tev, mēs ir patiesību šo, ceļu debesī. Mēs vēlamies Jēzu godināt, mēs vēlamies nākamajā metro 11. pieturā. Un jūsu soli galos ir ielūgumi droši ņemiet, un jo vairāk jo labāk, un daliet ar saviem draugiem. Visu labu!